Gājiens sākās pie brīvības pieminekļa un notika jau 6. reizi, un ik gadu tā tēmas ir līdzīgas. Arī šogad pasākuma dalībnieki iesājās par vardarbības pret sievietēm un vardarbības ģimenē izskaušanu, īpaši uzsverot, cik būtiski ir vērsties pēc atbalsta un palīdzības, kā arī rīkoties, ja redz, ka cieš līdz cilvēki. Mainīt sabiedrības attieksmi, nenormalizēt vardarbību, atpazīt vardarbību, izglītot sabiedrību. Tas varētu arī mainīt situāciju. Varmāka visbiežāk ir vīrietis vai partneris vai draugs vai bijušais draugs. Un sievietes, es teikšu, ka sievietes beidzot izjūt to spēku un atbalstu un iespēju saņemt atbalstu un vēršās pēc palīdzības. Gājiena rīkotājs atzīst, ka situācija kļūst labāka, lai izskaustu vardarbību, veikti vairāku likumu grozījumu, tai skaitā ratificēta Stambulas konvencija. Taču normas un izmaiņas varot īstenot tikai sabiedrība, kas izceļ problēmas klātesamību Latvijā, esot aktīvi, skaļi un neatlaidīgi. Sieviešu diena ir ne tikai par puķēm, bet tiešām arī par to, ka katra sieviete šajā sabiedrībā jūtas droši, ka pret katru sievieti izturās ar cieņu, pret katru cilvēku izturās ar cieņu. Tas ir kaut kas, par ko ir vērts arī turpināt runāt un būt skaļiem. Mēs negribam puķes, mēs gribam drošību! Ir ļoti svarīgi iestāties par līdztiesību. Mēs redzam, ka diezgan ir liels risks sievietēm Latvijā sastapties ar vardarbību. Mums ir jāiestājās visām kopā par savām tiesībām, lai būtu drošāk un līdztiesīgāk sabiedrība. Šī ir diena, kad ir jāpriecājas, ka mēs varam balsot un mēs varam strādāt, mums nav jāpaliek mājās. Un tie ir visi forši sasniegumi sievietēm, ko mēs pēdējo 100 gadu laikā esam izdarījuši, bet pie tā noteikti nevajag apstāties, jo vardarības rādītāji ir nepieņemami Latvijā salīdzinot pret Eiropu pavisam noteikti. Un līdz ar to vajag svinēt gan sasniegto, bet noteikti iet tālāk. Sieviešu solidaritātes gājiens noslēdzās pie Saeimas nama. Tad nemīlu! Gājienu dalībnieki atkal un atkal atgādināja, ka tā ir katra atbildība – neklusēt, bet zvanīt policijai, ja esat liecinieks vardarbībai vai ir aizdomas, ka kādam dara pāri. Latvijas statistika rāda, ka pat viens šāds zvans var glābt dzīvību. Mandara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.